Likuma grozījumu autors Saeimas deputāts Andris Kulbergs norāda, ka precedentam, kur stāvoša mašīna nodarīja bojājumus citam auto, sekoja Eiropas komisijas ideja, ka Eiropas Savienībā visām mašīnām, arī stāvošām, jābūt octa polisei. Tu atbildīgi pieņem to lēmumu kā īpašnieks un redzi, kādos apstākļos vajadzīgi būt šī oktē un kādās apstākļos nē. Lai cilvēks apturētu oktu, ir jānoņem no uzskaits. Un, lai noņemtu no uzskaits, savukārt CSDD prasība šī gadījumā ir fiziski braukt uz CSDD, nodot numurzīmes. Profesionālo apdrošināšanas brokeru asociācijā uzsver, ka tā ir lieka braukāšana apgrūtinājums iedzīvotājiem un pretruna zaļajiem kursam. Tās valdes priekšsēdētājs uzskata, ka jāatgriežas pie tādas pieejas kā Covida laikā, kad transporta līdzekļa noņemšana no uzskaites bija veicama pilnībā elektroniski. Tā vietā, lai viņi varētu elektroniski šo te automašīnu paziņot kā tādu, kas nepiedalās satiksmē, un atkal kā tādu, kas piedalās nevis braukāt šurpu turpu, padāt numurzīmes. Pērn no uzskaitas noņemtās automašīnas izraisīja vairāk nekā 250 avārijas, un kopējā apdrošināšanas atlīdzībās izmaksātā summa bija vairāk nekā 750 tūkstoši eiro. Visiem avārijās iesaistītajiem no reģistra noņemtajiem transportlīdzekļiem bija numurzīmes, taču līdz šim nav fiksēts neviens apdrošināšanas gadījums, kas būtu izraisīts ar transportlīdzekli, kam pārtraukta reģistrācija un nodotas numurzīmes. Mēs varbūt varam iet šī virzienā, jo arī Zviedrijā, piemēram, šāda sistēma, kad attālināti var noņemt automašīnu uzskaits, bet tad attiecīgi, ja ar šādu automašīnu tiek kāds noķerts uz ielas, nu tad tie sodi ir tādi, ka tie tūkstoši. Soda bardzība varētu sniegties pat līdz autokonfiskācijai, vērtējā Bāšins. Viņš uzskata, ka labāk būtu saglabāt esošo sistēmu, jo par avārijām, kuras izraisa ar nereģistrētajiem transportlīdzekļiem, maksā visi pārējie polišu īpašnieki. Artūrs Aļševskis, Andris Priedītis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.